Tā, labvakar, kolēģi un draugi! Ir jau 20, un atkal esam sanākuši kopā mūsu iknedēļas Zoom tikšanās reizē. Prieks redzēt gan pazīstamas sejas, gan arī jaunus dalībniekus. Domāju, ka daudzi no jums mani vēl nezina, tādēļ iepazīstināšu ar sevi. Mani sauc Daiga Volinko. Esmu Atomi kompānijas sales master un Atomi produktus ar prieku lietoju jau 3 gadus. Man ir liels prieks, kad esat pievienojušies Zoom webināram, jo šodienas tēma mums būs īpaša. Šovakar nerunāsim par kosmētiku vai skaistumkopšanu, bet pievērsīsimies mājsaimniecības lietām. Parunāsim par Atomi Eiropas veikala jaunumu, ilgi gaidītajām mediku keramiskās virsmas pannām. Šajā komplektā ietilps 3 pannas, kuru diametrs ir 24, un 2 pannas ir pa 28, tikai ar dažādām maliņām. Viena maliņa mums ir ar 5,7 cm augstumu, un otra maliņa ir ar 8 cm augstumu, ko ikdienā mēdz saukt arī par vokpannu, un komplektā vēl ietilpst vāks 28 cm pannai. Populārākās pannas, kas pieejamas mūsu veikalu plauktos, ir teflona pannas. Kas tad ir teflons? Teflonu nejauši atklāja 1938. gadā amerikāņu ķīmiķis Roijs Plankets, strādājot uzņēmumā DuPont. Teflons, tā zinātniskais nosaukums, ir politetrafluoretilēns, kas saīsinājumā nozīmē PTFE, ir sintētisks fluora saturošs polimērs un plaši pazīstams ar savu īpašo zemo berzi un augsto ķīmisko un termisko izturību. Tā kā teflona siltuma izturība ir līdz aptuveni 260 grādiem Celsija, un tas ir ļoti slidens, neuzsūc ūdeni un taukus, kā arī ķīmiski inerts un nereaģē ar citām vielām. Tādēļ teflonam ir plašs pielietojums, un to izmanto pannu katlu pārklājumos, lai ēdiens nepiedeg caurulēs un vados, kur nepieciešama ķīmiska izturība, elektronikas un kosmosa industrijā. Pateicoties tā karstumizturībai, kā arī medicīnā, piemēram, asinsvadu protēzēs. Vecākajās ražošanas metodēs tika izmantota PFOA, kas ir kaitīga viela, taču kopš 2013. gada tā lietošana ir stingri ierobežota. Tomēr šie ķīmiskie savienojumi joprojām rada bažas, jo tie uzkrājas cilvēka organismā un vidē. Teflona pārklājumu ir grūti uzklāt uz pannas, tāpēc to piestiprina pie pannas virsmas ar īpašu ķīmisku vielu, kas palīdz pārklājumam labi pielipt un noturēties. Lai gan mūsdienās šo vielu izmantošana ir stingri ierobežota, daudzi cilvēki joprojām izvēlas meklēt drošākās alternatīvas. Pašā teflonā kaitīgu vielu nav, taču problēmas rodas pārkarsējot un saskrāpējot pārklājumu. No tā ir jāuzmanās. Pārkaršanas gadījumā teflons sāk sadalīties, izdalot toksiskus savienojumus. Viens no bīstamākajiem sadalīšanas vielām ir ūdeņraža fluorīds. Ārkārtīgi toksiska un kodīga gāze, ieelpojot, ir bīstams. Neskatoties uz to, viņu nevar sajust. Viņam nav smaržas. Saīsinājumā HF ieelpošana var radīt smagus elpošanas traucējumus, bojāt plaušas un izraisīt saindēšanos. Šīs ķīmiskās vielas var nokļūt organismā un piesaistīties albumīnam.
Kas tad ir albumīns? Albumīns ir olbaltumviela, kas atrodas asinīs un galvenokārt plazmā. Tā ir ļoti svarīga asins sastāvdaļa, jo palīdz uzturēt šķidruma līdzsvaru organismā, pārvadā dažādas vielas un parāda, cik labi darbojas aknas nieres un vielmaiņa. Albumīnu galvenokārt ražo aknas, un to veido apmēram 60% no visiem plazmas proteīniem. Šīs ķīmiskās vielas, kas izdalās no teflona, ļoti stipri piesaistās albumīnam. Tās ilgi paliek asinīs un var nonākt dažādos audos un orgānos, kā arī traucēt vielmaiņu, aknu un hormonu darbību, kā arī izraisīt iekaisuma vai hroniskos traucējumus. Tā kā šīs vielas organismā gandrīz nesadalās, tās var izraisīt arī ne tikai ilgstošu hronisku iekaisumu, kas var novest pie lielāka riska saslimt ar vēzi. Jo hronisks iekaisums ir izmaiņas gēnu darbībā un var traucēt audzēju un var veicināt audzēju veidošanos. Tāpēc pēdējā laikā plaši tiek izmantotas un arī piedāvātas keramiskās pannas bez fluorķīmijas. No tā, ka teflona pannas nedrīkst lietot, nav jau tā, ka teflona pannas nedrīkst lietot. Taču jāievēro ir daži drošības noteikumi. Ķīmiskās vielas, kas var izdalīties, kad panna tiek pārkarsēta, nav redzamas vai jūtamas, tāpēc risks rodas nemanot, un eksperti iesaka nelietot teflona pannas temperatūrā virs 300 grādiem Celsija, neuzkarsēt tukšu pannu, izmantot vidēju karstumu, nelietot metāla rīkus un nemazgāt ar abrazīviem skrāpējošiem līdzekļiem. Galvenais padoms, lietojot teflonu, droši var izmantot to ikdienas ēdieniem vidējā karstumā. Ja bieži cep augstā temperatūrā, labāk izvēlēties čuguna, tērauda vai keramikas pannu. Kad tad ir pienācis laiks nomainīt pannu? Panna kalpos ilgi, ja to pareizi kops, taču ar laiku pat vislabākais pārklājums nolietojas. Lūk pazīmes, kas liecina, ka pienācis brīdis to nomainīt. Izmainījies ir pārklājuma stāvoklis, ēdiens regulāri pielīp, redzama sudrabaina pamatne, daudz skrāpējumu no metāla piedarumiem, mazgājot parādās kaut kādas melnas pārklājuma daļiņas, rodas metāla krāsas maiņa vai dīvaina smaka gatavošanas laikā. Pamatne kļuvusi viļņaina, kas apgrūtina vienmērīgu cepšanu, un ēdiens patstāvīgi piedeg, neskatoties uz pareizu lietošanu un eļas daudzumu. Šādos gadījumos panna vairs nav droša ikdienas lietošanai, tāpēc ieteicams to nomainīt pret jaunu. Ja meklē drošu, dabisku un vienlaikus arī stilīgu risinājumu savā virtuvē, iesaku izvēlēties Atomi Mediku keramiskās pannas. Šīs pannas būs īsts atradums, jo tās nav tikai parastas pannas. Tās ir radītas, lai padarītu gatavošanu ērtāku, veselīgāku un baudāmāku. Šīs pannas ir kā radītas tiem, kas vēlas gatavot ar pārliecību bez ķīmiskām vielām, kas bieži sastopamas citos traukos. Un, protams, tās izceļas arī ar savu pievilcīgo dizainu, kas ir moderns, harmonisks. Atomi Mediku pannas ir ideāls sabiedrotais gan ikdienas maltītēm, gan kulināriem ekspertiem, kā arī, lai kalpotu gadiem ilgi. Keramiskais pārklājums ir drošāks veselībai, gan videi,
jo tas nesatur ķīmiskos savienojumus un smagos metālus. Tas ir veidots no minerāliem, jeb, teiksim tā, no neorganiskiem materiāliem. Tad tas neuzkrājas, tāpēc tas neuzkrājas organismā, un tas ir nekaitīgs. Organiskie materiāli arī neietekmē hormonus, jo ķīmiski tie vienkārši nesadarbojas ar ķermeņa vielmaiņu. Atšķirībā no teflona, keramika neizdala kaitīgas vielas pat augstā temperatūrā. Pannas pamatā ir izturīgs alumīnijs, kas nodrošina lielisku siltuma vadītspēju, bet virsma pārklāta ar keramiku no silīcija dioksīda jeb smiltīm, kas tiek apdedzinātas ļoti augstā temperatūrā. Rezultātā rodas ciets, gluds un stiklam līdzīgs pārklājums, kas neprasa nekādas ķīmiskās saistvielas, tikai tīra daba un tehnoloģijas. Pārklājums var izturēt līdz pat 400 grādi karstuma, kalpo ilgi, ir viegli kopjams un piemērots visām plītsvirsmām, arī indukcijai. Vēl viens plus šīm pannām ir, ka tās ir ļoti vieglas kopšanā. Tām ir gluda virsma, kas nepiesūc traipus un smakas, tāpēc tās ir ērtas un viegli tīrāmas. Ražotājs ir arī padomājis par pannas rokturi. Cik tas dīvaini nebūtu, bet es vismaz zinu vienu šo pannu, kas tiešām ir ar 2 rokturiem. Vai esi kādreiz turējis rokās pannu, kas šķiet radīta ne tikai ēdienam, bet arī baudai to lietot? Šīs pannas pārsteidz ne tikai ar savu kvalitāti, bet arī ar sīkumiem, kas padara ikdienas gatavošanu patiesi ērtu un iedvesmojošu. Pirmā lieta, kas piesaistīja manu uzmanību, ir rokturis. Tas nav parasts. Tas sastāv no 2 daļām, kas rada īpašu sajūtu, ka panna ir radīta tieši tev. Un šeit sākas īstais burvības stāsts. Rokturi var noņemt bez jebkādiem instrumentiem, par ko es biju ļoti pārsteigta. Iedomājieties, cik ērti. Uzcepi atvieno rokturi, ieliec pannu skapī un viss izskatās kārtīgi un stilīgi. Šis noņemamais dubultrokturis ne tikai atvieglo tīrīšanu un glabāšanu, bet arī padara pannu neticami daudzpusīgu. Viena panna, bet tik daudz iespēju. Turklāt rokturis ir izgatavots no bakelīta materiāla, kas nebaidās ne karstuma, ne deformācijas. Tas paliek vēss pat tad, kad panna ir karsta. Tāpēc gatavot kļūst ne tikai droši, bet arī patīkami. Pārlecu mazliet. Pannas ir veidotas ar vairāk slāņu pārklājumu, kas nodrošina ilgmūžību un labu nepiedegošu efektu. Pateicoties Atomi Intelī mozaika tehnoloģijai, kas ir īpaši izstrādāta pārklājuma veidošanas risinājumiem, lai nodrošinātu pannas virsmas izcilu kvalitāti, funkcionalitāti un ilgmūžību. Vienkāršākiem vārdiem sakot, tā ir tehnoloģija, kas rada īpašu keramikas vai minerālās struktūras pārklājumu, kas nesatur kaitīgus komponentus, nodrošina, ka pārklājums vienmērīgi izplatās un ļoti noturīgs pret nodilumu. Līdz ar to tas pagarina pannas mūžu, jo virsma kļūst izturīgāka pret skrāpējumiem, nodrošina noturību pret augstu temperatūru un ķīmiskiem tīrīšanas līdzekļiem. Padara pannas drošas veselībai un videi. Pat lietojot bieži, pārklājumā nav kaitīgu vielu, un tas paliek stabils ķīmiskā un termiskā iedarbībā. Secinām, ka šī Intelligent mozaika tehnoloģija nozīmē gudri veidotu dinamisku pārklājumu,
kas apvieno izturību, drošību un efektīvu siltuma sadalījumu, padarot pannas viegli kopjamas un veselībai nekaitīgas. Papildus priekšrocība ir vienmērīga siltuma sadale. Pateicoties alumīnija pamatnei, kas nav smaga un labi vada siltumu, panna ātri uzkarst un labi saglabā karstumu. Tehnoloģijai ir sasniegts izcils nepiedogošs efekts. Šīs tehnoloģijas pamatā mēs lietojam ļoti mazu minimālu eļļas patēriņu, kas pārklājas pa visu pannu, pateicoties pannas rievotajai iekšpusei. Kā jau iepriekš minēju, kad panna ir no slāņiem, līdz ar to pannas ir īpaši izturīgas un drošas, jo tām ir 9 slāņu pārklājums. Tas sastāv no 7 ekstrema keramikas slāņiem un alumīnija un cold spray indukcijas slāņa, kas nodrošina vienmērīgu siltuma sadalījumu un ātru uzsilšanu. Pārklājums tiek veidots bez līmvielām un bez kaitīgām florķīmikālijām. Tāpēc pannas ir drošas gan veselībai, gan videi. Tām ir GSGS drošības certifikāti, kas apliecina, ka nav atrastas 224 bīstamas vielas un nav konstatētas ķīmiskas vielas, tostarp ļoti bīstamās PFOA un PFOS. Pannas ir arī ļoti izturīgas. Tās iztur vairāk nekā 1 berzes testu, ir izturējušas vairāk nekā 1 miljonu berzes testu un 72 stundu saules miglas pārbaudi. Un ir secināts, ka nav radījušies nekādi bojājumi. Pateicoties cold spray tehnoloģijai, šīs pannas uzkarst vienmērīgi un ātri, padarot gatavošanu efektīvu un drošu katru dienu. Vēlos pievērst jūsu uzmanību arī vākam, jo vāks ir piemērots tieši dizainam, kā redzat, ar melnām maliņām. Un pannai ir ne tikai izcils pārklājums, bet arī īpaši pārdomāts vāks. Tas ir veidots no izturīga temperēta stikla, kura 28 cm diametrs lieliski pieguļ pannai, nodrošinot drošu un ērtu gatavošanu. Stikla vāks ļauj redzēt visu gatavošanas procesu, nepaceļot to tā, tu vari sekot līdzi, kā ēdiens gatavojas, nezaudējot ne siltumu, ne garšu. 2 tvaika izplūdes atveres. Rūpējas par to, lai tvaiks izplūstu vienmērīgi, neuzkrātos mitrums un ēdiens saglabātu savu tekstūru un aromātu. Tas ir funkcionāls, elegants un drošs dizains, kas apvieno praktiskumu ar estētiku. Perfekta saskaņa starp skaistumu, gudru inženieriju un ēdiena gatavošanas prieku. Lai tava panna kalpotu ilgi un saglabātu savu kvalitātu, pietiek ievērot dažus vienkāršus noteikumus. Pannu izmanto vidējā karstumā, nepārkarsē un to nekarsē tukšu. Pirms pirmās lietošanas nomazgā ar neitrālu tīrīšanas līdzekli. Ja, tur var izmantot etiķu šķīdumu. Pēc gatavošanas ļauj pannai pilnībā atzist, pirms to mazgā, nelieto metāla rīkus vai abrazīvus sūkļus, jo tie var saskrāpēt pārklājumu. Ja pannas uzglabā vienu uz otras, tad ieliec starp tām mīkstu audumu vai starpliku, lai izvairītos no skrāpējumiem, un nelieto mikroviļņu krāsnī, un pārtiku labāk glabāt citos traukos, nevis pašā pannā.
Pannu drīkst mazgāt trauku mazgājamajā mašīnā, taču ar laiku to var nedaudz samazināt pārklājuma efektivitāti, tāpēc ir vēlams izvairīties no trauku mazgājamajām mašīnām. Ir, protams, labāk noslaucīt ar salvetīti vai nomazgāt ar rokām. Ar nelielu rūpību, līdz ar to arī tava panna kalpos ilgi, droši un uzticami, saglabājot savu skaisto izskatu un nevainojumu gatavošanas kvalitāti. Un līdz ar to, izskatot mūsu tos iepriekš jautājumus, es vienkārši secināju, kad veidojot šo prezentāciju, jā, kā es teicu, es izskatīju gan teflona īpašības, gan keramiskās virsmas īpašības, un secināju, ka keramiskā panna man patīk, jo tā ir vienkārši droša un uzticama. Tai nav nekādu kaitīgu ķīmisko vielu, tāpēc, tāpat kā teflonam. Tāpēc vari droši gatavot gan ikdienas ēdienos, gan cept augstākā temperatūrā. Teflons arī pats par sevi, kā jau iepriekš teicu, nerada nekādus draudus līdz brīdim, kamēr tas nav noskrāpēts un pārkarsēts. Ja? Tā kā to arī var droši izmantot, bet iesaku tiešām keramisko virsmu. Ja, jo tā kā mēs bieži cepam un panna vienkārši tāda paliek tāda, kāda viņa ir. Vēl man patīk, cik viegli to tīrīt. Virsma nesatur traipus un smakas, un tīrīšana neaizņem ilgu laiku. Vienkārši uzlej nelielu eļas pilīti un gatavo vidējā karstumā, un pēc tam noslauki vai viegli nomazgā. Un tas ir viss. Ja tu gatavo daudz un vēlies, lai pānu kalpotu gadiem, ievēro dažus vienkāršus noteikumus. Tas ir ļoti, ļoti elementāri, un tas nav grūti ievērot šos noteikumus. Ja? Tas viss ir tik vienkārši, un rezultāts ir lielisks. Ēdiens saglabā garšu, palna paliek kā jauna. Tā kā keramika ātri vada siltumu, viss gatavojas vienmērīgi, un tu nejūties ierobežots, cepot jebko no dārzeņiem līdz pat gaļai. Es noteikti ieteiktu ikvienam, kas vēlas drošu, praktisku un ilgmūžīgu pannu, kas padara gatavošanu patīkamu un nevis sarežģītu. Tā, līdz ar to šodien esam izskatījuši nelielu tādu apskatu par šīm pannām, un, protams, no jums gaidīšu atsauksmes. Droši rakstiet, kas ir paspējuši iegādāties šīs pannas, rakstiet savas atsauksmes, un līdz ar to tā. Elita raksta mums, kā viņai 3 nevajag, vai var iegādāties pa daļām. Jā, protams, pievienošu čatā aprakstu, kā var iegādāties pa daļām un aptuvenās cenas, cik maksā katra daļa. Tā kā meklējiet draugus, radus paziņas, kuri vēlās iegādāties, un sadaliet šo pasūtījumu uz 3 personām, uz 4, kā nu kuram gribās. Tā kā tādas lietas. Paldies par šodienas apmeklējumu Zoom un uz tikšanos nākamās reizītes. Tā, tā.